vēstnieki esat mūsu valsts seja ārvalstīs, un tā ir milzīga atbildība, bet arī liels misijas darbs. Un gribu teikt tiešām paldies par to, ka vēstniecība strādā ar ekonomiska rakstura jautājumiem. Jā, tas nav viegli, brīžam ir pat sarežģīti, jo tas nozīmē, ka ir jāinteresē arī uzņēmēji. Un vēstnieki padarīja daudz, lai uzrunātu, ieinteresētu, bet galu galā visi šie lēmumi, tie, protams, ir pašu uzņēmēju rokās. Jā, Latvijā ir sācies priekšvēlēšanu laiks, bet tajā pašā laikā stabilitāte ir lielāka, nekā varētu šķist no malas. Un es domāju, ka ļoti labs apliecinājums šai stabilitātei ir nodokļu politikas pamatnostādnes, nodokļu politika. Šī valdība un arī šis parlaments ļoti pragmatiski strādā pie reformām. Tā ir gan izglītība, tā ir veselības aprūpe. Ļoti konsekventi tiek domāts par 2% nodrošināšanai aizsardzībai. Un gribu teikt arī paldies cienītajām vēstniecēm, godātajiem vēstniekiem par to, ka jūs dzīvojat ar domu par Latviju. Un to mēs ļoti labi redzam arī kultūras norises. Latvijas simtgade tiek plānota un tā tiks plaši svinēta gan Latvijā, gan ārvalstīs. Tā ir vēl viena lieliska iespēja izstāstīt Latvijas stāstu un pastāstīt par to, ar kādām cerībām dzīvo Latvija. Par Latviju, par mūsu valsti.